Labs vakars! Vēlos aicināt tevi. Tieši tevi. Tātad, mani sauc... Mani sauc. Mani sauc Ieva Biteniece. Esmu deju studijas projekts vadītāja. Un es vēlos tevi uzaicināt dejot pie sevis. Horeogrāfijas deju studija ProX aicina ikvienu jaunieti, kas vēlas attīstīt savu skatuves mākslu. Iemācīties dejot, labi pavadīt laiku, padarīt savu ikdienu spilgtāku, kā arī iemācīties daudz jaunas lietas, daudz jaunas gudrības, iedvesmoties no sabiedrībā zināmiem cilvēkiem, mācīties dejot pie Latvijas labākiem dejotājiem, kas nāks pie mums ciemos, iepazīt jaunus cilvēkus, iegūt jaunus draugus. Rozā lācis vienmēr palīdz, ja ir bail. Filmēties, fotografēties. Kāpēc nepamēģināt? Vienkārši atnāc, pamēģini, iepatiksies, ļoti labi. Nepatiks, meklē kaut ko citu. Tas ir tik vienkārši. Mēs neesam vienkārši hip-hop deju studija vai deju studija vai pop R&B vēl visādi nosaukumi, kas noteikti nešķīt tavu prātu. Mēs esam horeogrāfijas deju studija. Tātad, es izvēlos dziesmu, jeb kāda stila, tiešām jau kāda, kas ir hip-hops, rocks, pops, varbūt pat opera, kas ir atkarīgs no manas iedvesmes. Un es izveidoju horeogrāfiju. Un es to mācu. Treniņos ne tikai dejojam un apgūstam jaunus soļus, bet arī kačājamies. Staipamies! Mācamies jaunas lietas, kā piemēram ritmu, mācamies izpaust emocijas. Atrast īstās durvis sevī, lai atvērtu un dejotu. Atceries nav pareizi un nepareizi. Galvenais ir atrast to, kas tev patīk, darīt to, kas tev patīk. Nāc pamēģināt projekts, tā ir dzīves stila skola. Gaida tev 4. septembrī, tā kā vietas skaits ir ierobežots, noteikti piesakies. Buča!